Rīgas pilsētas Latgales priekšpilsētas tiesa šodien noraidīja prasību atzīt Zoltūtas traģēdijā bojāgājušā ugunsdzēsēja un viņa civilsievas faktisko kopdzīvi. Tas sievietei liedz iespēju saņemt daļu no 100 000 eiro lielās kompensācijas, kas pienāks bojāgājušā radiniekiem. Civilsievas Ivetas Svaruzas pusē stingri nostājusies arī ģenerāla prokuratūra. Vairāk Līvas Raufergeres sižetā. Mēs uzskatām, ka šeit ir pierādīts kopdzīves fakts. Tiešām bija pietiekama norādīts par to kopdzīves fakta konstatēšanu, juridiska fakta konstatēšanu. Līdz ar to es uzskatu, ka tiešām gan liecinieku liecības, gan visi dokumenti liecina par to, ka viņam bija tā kopdzīve, viņa veida kopīgu saimniecību, un viņa pienākas arī tā daļa no tā pabalsta. Tik pārliecināta par iznākumu pirms sprieduma nolasīšanas bija ģenerāla prokuratūras pārstāve, tāpēc gan viņai, gan bojāgājušā ugunsdzēsēja civilsievai lēmums bija šoks. Un nosprieda. Ivetas Svaruzas pieteikumu par juridiskā fakta konstatēšanu noraidīt. Vai pusēm tiesas spriedums ir saprotams? Jā. Pārsūdzības kārtība ir saprotama? Jā. Pilns tiesas spriedums 19. novembrī. Nav komentāru. Nu, vismaz jau. Kāds ir negaidīts iznākums tomēr? Es nezinu, nav komentāru, neko nevaras pateikt. Vai pārsūdzēt lēmumu, Iveta domās pēc iepazīšanās ar pilnu spriedumu. Šādas tiesības ir arī prokuratūrai, kura noskaņota nepadoties. Viņa uzskata varbūt, ka tas nav pierādīts, tas kopdzīves fakts. Mēs uzskatām, ka ir, visi pierādījumi ir. Varam turpināt tālāk ciņu. Neviens no iekšlietu ministrijas vai valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvjiem šodien nebija ieradies. Līva Rauhvarger, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.